Labrīt, pēc svētku nedēļa Latvijas dienviddaļā Zemgalē Bauskas Jelgavas apkārtnē sākusies ar lietu. Lietus mākoņi pašos valsts dienvidos, Lietuvas pierobežā arī pērkona negaiss, un tāpat Alūksnes pusē šorīt vairāk mākoņu un mazliet līst. Citviet laiks pārsvarā saulains un temperatūra šorīt ir ap 11-15 grādiem. Dienas gaitā daudz viet veidosies lietus un negaiss mākoņi, vairāk to būs Kurzemes vidienē, kā arī valsts austrumdaļā, kur negaiss vietām var būt stiprs, ar krusu un spēcīgām vēja brāzmām, līdzīgi kā tas dažviet bija arī vakar. Un diena būs silta, gaisa temperatūra Kurzemē 22-23 grādi, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā, austrumos mazliet vēsāks ap 20-21 grādu. Rīgas apkārtnē arī šodien veidosies negaiss mākoņi, bet iespējamība, ka tie skars galvaspilsētu gan ir neliela, temperatūra paaugstināsies pēcpusdienā līdz 23 grādiem. Un vēl īsi par dažām turpmākajām dienām arī rīt un parīt vietām lietus ar pērkona negaisu. Rīt vairāk līs valsts rietumdaļā Kurzemē, un gaisa temperatūra turpmākajās naktīs būs lielākoties 10-15 grādu robežās piekrastē līdz 17 grādiem. Bet pēcpusdienās 21-26 grādi, dažviet, kur vairāk līs, temperatūra būs mazliet zemāka, piemēram, rīt Kurzemē ap 18-19 grādu.